jaunu oriģinālu medikamentu izstrāde prasa ļoti lielas izmaksas sabiedrības veselības jomā. Tomēr arī pie patreizējās ekonomiskās situācijas valstī Latvijas organiskās sintēzes institūtā notiek aktīvs darbs pie divu jaunu oriģinālu medikamentu farmaceitiskās izpētes. Mūsu laboratorija un kopumā un darbinieki atsevišķi ir iesaistīti divu Eiropas reģionālā fonda lielu projektu izstrādē, viens no kuriem ir veltīts jauna kardioprotektīvā līdzekļa meklējumiem un bioloģiskās aktivitātes izpētē, un otrs projekts ir veltīts jaunam atmiņu uzlabojošam vai nootropu līdzekļa izpētē un meklējumiem. Abu šo projektu izstrādē mums ir notiek cieša sadarbība ar Latvijas lielāko farmaceitisko uzņēmumu Grindexu, kas ir arī apliecinājums tam, ka šie rezultāti ir ļoti pievietojami Latvijas industrijai. Un, parasti ir šī lielā diskusija, kas ir fundamentālā zinātnē un kas ir pielietojama. Un šie projekti ir lielisks piemērs tam, ka vairāku gadu garumā, pat varētu teikt, varbūt 10 gadu garumā, meklējot šīs te fundamentālās idejas un meklējot jaunās ķīmiskās vielas, ka mums iepriekšējo valsts pētījuma programmas tādos ietvaros radās šīs iestrādes, kuras tad, kad notika šo ERAP projektu rakstīšana, materializējās tādā jau ļoti pielietojumā zinātnē. Jo, teiksim, ja 20 gadus atpakaļ uzliekot šo eksperimentu, varēja redzēt tikai to, ka tur ir pretinfarkta aktivitāte, tad šodien mēs izmantojot arī šajos te iepriekšējos Eiropas finansējuma projektos iegādāto aparatūru. Mēs varam paskatīties tajos sirds audos, kas ir noticis ar gēnu ekspresiju, kādi ir pārveidojušies proteīni. Tad ir jautājums arī, kā tieksim, šie efekti saglabājas vai nesaglabājas diabēta gadījumā. Un, protams, ka gan mana, gan arī laboratorijā strādājušo studentu un darbinieku cerība ir, lai kādreiz dzīvē nonākot aptiekā, mēs redzētu šīs paciņas, kuru radīšanā arī mēs esam bijuši iesaistīti, bet šobrīd tas ir tāds kā nulles punkts, ka ir vairākas vielas, kur mēs ar bioķīmiskām metodēm, arī ar pēc tam jau dzīvnieku eksperimentiem redzam, ka varētu būt šis, piemēram, pretinfarkta efekts, vai arī otras projekta gadījumā, ka tiešām uzlabo atmiņu. Un tad mūsu laboratorijā notiek šie eksperimenti, kur mēs pirmkārt tā kā noskaidrojam un precizējam, kāda būs tā farmakoloģiskā aktivitāte, tad, teiksim, jau domājot par šo zāļu paciņu, kas tad īsti būs rakstīts tajā lapā, bet skaidrs, ka tam visam ir pēc tam jābūt apliecinājums klīniskajos pētījumos, un, protams, ka tieši šobrīd neviens vēl nevar pateikt, vai tās būs pilnīgi jaunas zāles vai nebūs. Eiropas līdzekļi ir piešķirti nākošajiem 3 gadiem, kuru gaitā, es ceru, tiks pabeigta pilnīgi šī preklīdība kā izpēte, kas nozīmē, ka tur būs lielākā daļa šo datu, kas ir nepieciešama, lai iet uz produkta reģistrāciju un uz klīniskajiem pētījumiem. Tiesa, tā atkal ir, kā arī mūsu institūta direktors akadēmiķis Kalviņš visu laiku piesauc, mūsu laboratorija un arī mūsu institūtā tie pētījumi, kas tiek taisīti, tā ir tīrā zinātne. Ja? Mēs netaisām šo regulējamo toksikoloģiju, piemēram, un tādēļ ir Latvijai ļoti nepieciešama šī te līnija, kas būtu vienalga, kā tas sauktos biofarmācijas centrus, kur arī mūsu vietējie ražotāji varētu pasūtīt šos te eksperimentus, kas ir veikti labas laboratorijas prakses apstākļos, kur ir šī te dokumentācija, kas ļauj to uzskatīt vairs ne tikai par zinātnisko rezultātu, bet jau tā kā mazu ķieģelīti tajā ceļā uz klīniku. Kā farmācijas industrija, tas ir bizness, kur nedrīkst likt visu naudu uz vienu kārti. Tur noteikti tur ir tik daudz lietas, ka viena lieta ir šis efekts, kas ir tīri konkrētais efekts, bet jautājums ir toksikoloģija, jautājums ir, teiksim, arī tehnoloģiski, cik viegli šo molekulu ir uzražot, un tas šī te kardioprotektīvā projekta ietvaros, tas, ar ko nodarbojas gan mūsu ķīmiķi, gan mēs, ir šie te meklējumi, lai tas projekts tiešām rezultētos ar kaut ko tādu, kas būtu industrijai ļoti pieņemams, klīnikā maksimāli efektīvs, un lai mums būtu savākti visi pierādījumi arī par molekulārajiem darbības mehānismiem, lai tas būtu tāds ļoti spēcīgs stāsts, ko teiksim, ar ko lepoties pēc tam gadus uz priekšu. Tā mēs varam skatīties, kā jaunās vielas ietekmē šo infarktu zonu.